Iepazīsties – Helio interaktīvā televīzija. Televīzija, kas radīta, lai sniegtu īstu skatīšanās prieku. Tevi gaida jaunas iespējas, aizraujošs saturs un ērta lietošana. Izvēlies ekrānu atkarībā no situācijas vai garastāvokļa. Pieskaņo saturu savam es. Helio – pielāgojums jebkurai gaumei un ikvienam ģimenē. Iesāc skatīties mājās, TV ekrānā un turpini citā ierīcē – ārpus mājas. Helio – pārliecinoši labākā televīzija tev!